Un tā Miķels Krūms, viens no spēles labākajiem spēlētājiem, prieks šodien par uzvaru vai tomēr nedaudz skumjas par to, ka nepaņēmāt 3 punktus? Nu noteikti jau, kad prieks ir par to, ka mēs dabūjām tos 2 punktus, lai gan nu, skumjas jau ir, nu, kad tur 6 sekundes līdz beigām izlaidām uzvaru ar 3 punktiem, bet nu, labi, ka tā vismaz beidzās, ka uzvarējām to spēli. 3 uzvaras pēc kārtas vai kaut ko pirms šīm mačiem cerējāt, ka izdosies augšājā gala komandas paņemt? Nu, vienmēr jau ir interesanti spēlēt pret tām augšgala komandām un gribas viņiem iekūsties. Nu, pagaidām sanāk. Nu, tagad mēs tabulā neskatāmies vispārību, vienkārši ejam katru spēli kā pēdējo un izbaudam. Pagaidām sanāk baudīt. Spēles gaitās savainojumu laikam guvi, kas izskatās, kas ir ar kāju? Pagaidām nezinu, kaut kas celī ir, tas arī viss. Kas šodien vispār pietrūk, lai paņēmu tos 3 punktus? Kas augstasinības pietrūk vai veiksmes beigās? Nu, varbūt arī kaut kur pa galu, pa kakli, kaut kur beigās. Tur gribējām izlausties, kaut kur izskriet, varējām varbūt vieglāk nospēlēt, un tad jau tā uzvara arī neizpalikt. Bet nu, ir kā ir, nav ko vairāk domāt, nu, jāgatavojas nākošai spēlē.